Mēs ar jums tiekamies dienā, kad līdz 24. februārim vēl ir 10 dienas. Es nezinu, vai jūs pats atminaties pirms gada, ko jūs šajā dienā tvītojāt, jo jūs tvītojat gan daudz, bet jūs saviem sekotājiem atgādinājāt veco labo saukli Make Love Not War, laikam gads pagājis un aizvien aktuāli. To saukli man, patiesībā sakot, atgādināja Facebooks. Un tiešām pirms gada, kad vēl nebija skaidrība, kā attīstīsies notikumi Ukrainā, kā attīstīsies starptautiskā situācija. Protams, ka spriedze bija. Faktiski bija ļoti daudz dažādu veidu informācijas. Gan izlūkdienesta informācija, gan arī publiski pieejama informācija, ka Krievija gatavo plašu mērogu iebrukumu. Vēl bija pēdējā mirkļa diplomātiskie centieni visaugstākajā līmenī šo iebrukumu novērst, bet paralēli tas kļuva zināms, es nekādu lielu noslēpumu neatklāšu, tika jau saukti konkrēti datumi. Viens no šiem konkrētajiem iebrukuma datumiem bija 16. februārs, tad 20. februārs, un tad kā parasti notiek, nekas nenotiek, liekas, nu redz, viņi neko nesaprot, kļūda, varbūt, ka tomēr to ļaunāko izdosies novērst, un tas nenotiks. Jā, tīri labi atceros to. Bet tajā brīdī, kad jūs aicinājāt arī, nu tā teikt, cilvēkiem atcerēties, kas tomēr ir svarīgāk, nevis karš, bet mīlestība, jums tajā brīdī vēl bija sajūta, ka karš ir novēršams? Nē, jāsaka, ka no janvāra pašām beigām februāra sākumā visa veida informācija, ko mēs saņemam un saņēmām no dažādiem kanāliem liecināja, ka karš nav novēršams, kas nebija varbūt līdz galam skaidrs, nebija skaidrs, kādā apjomā šis iebrukums notiks. Bija dažādas versijas. Pirmā versija iebruks faktiski tajos Ukrainas reģionos, kas veidotu sauzemes savienojumu ar Krīmu, ka tiks paplašināta militārā operācija Donbasā. Jā, bet bija arī versija, ka faktiski tas būs pilna mēroga iebrukums, tostarp arī pret Kijivu, pret Harkivu, pret tām Ukraiņu pilsētām, kuras relatīvi bija tālu no frontes līnijas. Tā kā, diemžēl, man varbūt tas sarežģītākais brīdis bija šķiet 10. vai 11. februārī, kad mums jau nāca ļoti konkrēti datumi. Un viens no šiem konkrētajiem datumiem bija 16. februārs. Un bija skaidrs, ka mūsu uzdevums ir brīdināt mūsu valsts piedarīgos nedoties uz Ukrainu, vai tos, kas atrodas Ukrainā, steigšu Ukrainu pamest. Tas bija šķiet piekdienas vakars. Man pat bija tiešraide Latvijas televīzijā. Un, protams, mazliet ironiskā kārtā jāsaka, kā jau tas parasti ir, sociotīklos lietotāji zina visu labāk, un liela daļa, protams, uzskatīja, ka tā ir tāda baidīšana. Lai gan iedarbināt šo brīdināšanas mehānismu nemaz nav tik vienkārši, kā varbūt daudziem liekas. Tas nav tikai publicēt preses relīzi, brīdinājumu ministrijas mājaslapā. Tas nozīmē arī iedarbināt mobilo telefonu operatoru apziņošanu, sadarbību ar Air Baltic, jo cilvēkiem kaut kādā veidā ir jāpalīdz aizbraukt, jāpalielina reisu skaitu. Bet tas bija tas brīdis, kur bija skaidrs, ka dažu nedēļu laikā kara darbība ir ļoti reāla. Bet vai jūs prāt, tā bija tikai tāda sociālo tīku lietotāja attieksme, ka tā ir tikai baidīšana, ja tomēr tas bija arī citos līmeņos tā sajūta, ka nekā jau nebūs? Man liekas, ka cilvēks vienmēr cenšas domāt to labāko un nedomāt par ļaunāko scenāriju. Kāpēc es to ar zinām ironiju pieminu šobrīd? Mums, diemžēl, ir tāda situācija, ka mēs bieži domājam, ka tie padomi, tie brīdinājumi, ko dažreiz ārlietu ministrija vai valdība attiecīgi izplata, ka viņi ir domāti visiem tikai nemam. Un, protams, ka savā ziņā cilvēks tomēr pēc dabas lielākā mērā ir optimists. No otras puses, redz, mums arī bija ļoti sarežģīti šāds brīdinājums, varbūt tik pa brītiņam aktualizēt vien citiem iemeslu dēļ. Mēs ļoti labi sapratām arī Ukrainas valdību un Ukrainas prezidentu, jo šāda veida brīdinājumi nozīmē arī diezgan nopietnu triecienu ekonomikai. Investori ne tikai neskatās tavas valsts virzienā, bet viņi, protams, steigšu pamatu valsti,
Tas ir trieciens turismam, tas ir patiesībā sakot nu, diezgan nopietnas iespējas jebkurā valstī, ja kaut kas tāds notiek uz valsts ekonomiku. Un, protams, ka no tāda viedokļa raugoties, es domāju, ka lai arī bija pietiekami daudz signālu, bet ļoti daudz cerēja, ka tomēr pēdējā mirklī kaut kāda veida kompromiss vai kaut kāds politisks risinājums ir iespējams. Jūs arī to vidū? Es to prasu tāpēc, jo jūs devāties uz Kijevu. Nē, bija kaut kāds brīdis, kur bija skaidrs, ka kaut kas notiks. Bet, kā es teicu, bija vairākas versijas, un nevienam līdz galam nebija skaidrs. Lai gan pēdējās dienās versija par to, ka tas būs pilna mēroga, iebrukums jau kļuva dominējošā. Kāpēc mēs lēmām par došanos uz Kijevu? Tāpēc, ka jau labu laiku trīs Baltijas valstu ārlietu ministri domāja par tādu kopīgu solidaritātes vizīti. Mēs apzinājāmies, protams, ka var gadīties, ka mūsu vizītes laikā šis iebrukums būs. Jā, mēs zinājām, ka tie datumi nemitīgi mainās, bet mēs arī sapratām, ka pats labākais, ko mēs varam darīt, nu kaut vai solidāri apliecināt, ka mēs esam kopā ar Ukraiņiem. Tā mums sanāca, ka mēs ar Igaunijas kolēģi ieradāmies Kijevā, bet mums Lietuvas kolēģis pat vairs nevarēja kara rītā izlidot no viņas, viņam bija plānots ielidot vēlāk. Es saprotu, ir amati pienākumi, kas liek darīt dažādas lietas, būt dažādās vietās, bet ir cilvēcīgi, kā tas ir būt vietā, pilsētā, pret kuru tiek sākts uzbrukums, un tad mēģināt no viņas tikt prom. Nu, ziniet, tas bija tāds ļoti interesants brīdis, jo tu, protams, kaut kur zemapziņā domā, ka viss, kas var notikt, un iebraucot Kijevā, februāra vakars tomēr diezgan ātri satumst. Man likās, ka pilsētā ir mazlietiņ, nu, mazāk apgaismojumi nekā liktos, ka vajadzētu būt. Vismaz pilsēta, kur es atceros, un Kijeva ir ļoti dinamiska, ļoti dzīva pilsēta, jebkurā dienakts laikā, jebkurā gada laikā. Un, nu, es tā kā vēstniekam, mūsu vēstniekam Jogoram Kļavam jautāju mašīnā, vai tev nelieks, ka ir drusku tumšāk nekā parasti. Nu, viņš teica, nu, varbūt ir, varbūt nav, es jau vairs neizšķiru. Mēs vēl vēstniecībā sniedzām vairākas intervijas Zoomā dažādiem rietumu plašsaziņas līdzekļiem, arī to starp, šķiet, Latvijas televīzija bija to starpā. Un, zin, tās epizodes, kuras tu tagad kara laikā atceries, ir varbūt pilnīgi tādas jocīgas, jo es neskūtu biju noķēris iesnas. Visi Covid testi negatīvi, pagulēt nevar. Nu, skaties televīziju viesnīcā un paralēli kaut ko tur plosies sociālajos tīklos, jūs teicāt, ka es daudz tvītoju. Tas taisnība, tad man liekas, tvīti gāja viens pēc otru, tāpēc ka aizmigt nevar, bet kaut kādas priedzes ir. Un tad tu pēkšņi redzi, ka nakts vidū sāk slēgt gaisa tālpu. Pa priekšu virs Harkivas, Krievijas slēdz gaisa tālpu, tad Ukrainas slēdz gaisa tālpu. Un tad vienā brīdī tiek izsludināta Putina uzruna. Tad ir skaidrs, ka kaut kas būs. Un tad ir tā sirreālā sajūta, jo mēs bijām apmetušies tajā pašā viesnīcā, kur bija CNN kolēģi. Un tad kaut kur pēc, faktiski jau Putina runas laikā, kur translēja visas televīzijas, jau kaut kādi attāli būkšķi ir. Un CNN pārslēdzās, protams, uz tiešraidi, un tad ir tā jocīgā sajūta. Tu dzirdi būkšķi, un pēc 45 sekundēm tiešraidē tas pats būkšķis ir jau CNN. Bet tajā brīdī nekādas īpašās emocijas vairs nav, jo pirmām kārtām tu mēģini saprast, ko darīt. Ir skaidrs, ka nu, normālā veidā nekādas tikšanās nav iespējams. No otras puses, mēs jau iepriekš bijām vienojušies ar vēstniecību un vēstnieku, ka, ja sākās kaut kāda militāra darbība, tad, protams, ka viņam ir pilnas tiesības pašam pieņemt lēmumu par evakuāciju. Bet tajā brīdī es vienkārši teicu, ka viss mēs dodamies ārā, arī Ukraiņas drošības dienests uzstāja, ka pilsēta ir jāpamat pēc iespējas ātrāk. Bet pirms tam mēs iebraucām vēstniecībā, kur es redzēju, ko nozīmē vēstniecības evakuācija savām acīm. Nu, gluži varbūt dokumentus nevajadzēja dedzināt, jo viss, kas bija nepieciešams, bija izdarīts. Bet visa veida teiksim, datori un serveri gan bija jāiznīcina burtiski ļoti īsā laikā. Tā
tas, ko es varu teikt, vēstniecības diplomāti rīkojās ārkārtīgi ātri profesionāli. Un tad bija tā seriālā sajūta, ka tu dodies ārā no turpat 4 miljonu pilsētas. Visa veida kustība bija ļoti, ļoti apgrūtināta. Rindas ārā bija stundām. Nu, protams, ka mūsu Ukraiņu drošības dienestu puiši darīja visu, lai mūs izdabūtu ātri. Viņiem bija tas uzdevums, bet ir arī seriāls lietas, kuras atceries. Jo viesnīcas personāls bija tiešām, nu, es teiktu, apjuts. Mēs te zinājām, ko mums darīt, bet cilvēki ļoti daudz Ukrainā nezināja. Taču kas nebija? Es neredzēju nekur nevienu paniku, nekāda veida kaut kādas, teiksim, panikas lēkmes, bet, piemēram, tie paši nu, Ukraiņu drošības puiši, kas strādāja, lai tiešām gan mani, gan Igaunijas kolēģi, gan pa dažādiem ceļiem nogādātu pēc iespējas ātrāk uz Polijas Ukrainas robežu, kuriem pilnīgi skaidrs, ka viņu dzimtā valoda pat nebija Ukraiņu valoda, bet Krievu valoda. Viņu attieksme bija tāda, mēs īsti nesaprotam, par ko mums tas. Mēs izdarīsim visu, lai Krievija par to samaksā dāglūk. Nogādāsim jūs līdz robežai, brauksim atpakaļ uz Kijevu un cīnīsimies pret Putinu, pret Krieviju, pret Krievijas armiju. Bet ceļam, protams, bija visādi veidi notikumi, visādi veidi interesanti atgadījumi, kur ik pa brītiņam pienāca. Un, ziniet, tā ir pirmā kara diena, pirmās stundas, ir ārkārtīgi daudz dažādas falšas informācijas. Ārkārtīgi daudz dažādu nu, arī ziņu par to, ka tur kaut kur ir izcēlušies diversanti, tur kaut kur ir desants nomests. Un tā informācija nāk, protams, pa tiem kanāliem, bet jāsaka, ka tas brīdis man atstāja iespēju, ka tomēr Ukraina bija labāk sagatavojusies šādu veidu scenāriem nekā daudz eksperti atzīti, eksperti rietumos domāja. Tas iespējas bija ārkārtīgi lietišķi, ārkārtīgi darbīgs. Nu, bija arī tādas mazas epizodes, starp citu, kur es mazliet biju nokaitināts, ka mūsu Latvijas žurnāls, kuriem, protams, vajag tiešo ēteri, jūs labi zināt, ko tas nozīmē, vai tā būtu Latvijas televīzija vai TV3 vai Latvijas radio, bija iedomājušies, ka man ir tagad laiks tupēt uz drāts 5 minūtes, kamēr palaidīs reklāmu vai palaidīs, teiksim, kaut kādas laika ziņas, jo man ir jātur brīvs telefons, informācijas aprīt nemitīgi. Bet pēc tam, protams, tās jau bija tādas jautras nianses. Pēc šī gada jūs esat sapratis, kāpēc ir cilvēki, kas tomēr izvēlas karu kā līdzekli? Nu, es domāju, ka karš, agresija, militāri līdzekļi, diemžēl, ir neatņemama cilvēku sastāvdaļa. Lai kā mums gribētos, lai visi cilvēki būtu brāļi, dzīvot mierā un draudzībā, bet baidos, ka tas vienkārši ir neatņemams mūsu dzīves, mūsu esības elements. Un ja tu nespēji savu panākt kaut kādā veidā ar viltu, ja tu gribi iegūt vairāk varas, vairāk kontroles, tad vienā brīdī tomēr mēģini izmantot militārus līdzekļus. Es domāju, ka diemžēl, lai kā mēs kādreiz lasītu vēstures grāmatās un šausminātos, nu kā tas varēja būt, ka tik ļoti attīstīta gan ekonomiskā ziņā, gan kultūras ziņā valsts kā Vācija ar Gēti un Beethovenu, ar Wagneru un ārkārtīgi tiešām lielu arī filozofu skaitu, kas ir bijuši humānisti, spēja producēt faktiski divus pasaules karus un vēl padoties Hitlera, teiksim, nu, zināmā mērā maldi idejām, bet arī kaut kādu veidu savādu valdzinājumam. Tas pats ar Krieviju un PSRS, nu, Krievu kultūra arī ir tomēr atstājusi ļoti nopietnu iespēju pasaules kultūrā un atkal mēs redzam, kas notika ar PSRS totalitāro režīmu, ar Ļeņina Staļina režīmu, kur gāja bojā miljonu un atkal atkārtojums un atkal tiek izraisīts karš. Es domāju, ka diemžēl labākas atbildes man nav, ka tā ir daļa no
kaut kādas tomēr cilvēces būtības un vienīgais kārto tikt galā ir maksimāli ierobežot pašā sākumā šāda veida agresijas izpausmes. Diemžēl mēs, un es šajā gadījumā gribu teikt, lai arī Baltijas valsts un Latvija daudz brīdināja par Krievijas agresiju, bet mēs, protams, tagad varam varbūt daļai teikt, jā, mums bija taisnība, bet mēs varam sev nedaudz arī pārmest, ka mēs tomēr nespējām uzstājīgāk panākt daudz ātrāk tādu lielvaru kā SV, kā Lielbritānija, kā Vācija, Francija, Itālija, cits tomēr attieksmes maiņu, jo pat pēc Krīmas, pēc tā ļoti straujā sašutuma, nu daudzi bija gatavi atgriezties pie tā, ko bieži sauc ierastā biznesa. Un man tāds nu, personīgi sašutuma brīdis bija 2019. Gada Helsinkos, kad Eiropas padomes ārlietu ministra komitejā mēs palikām nu, ļoti lielā mazākumā balsojot pret Krievijas balstiesību atjaunošanu Eiropas padomes parlamentārajā asamblējā. Tā bija vienīgā reģionāla organizācija, kur pēc Krīmas okupācijas un aneksijas vismaz šīs balstiesības tika apturētas. Un vienalga, daudziem likās, nu kā tad mēs tā, nu, mēģināsim kaut kā veidot attiecības. Nu, trīs gadus vēlāk mēs nonācām tur, kur mēs nonācām. Tas, ko daudzi, vismaz publiski saka, ka pēc Krievijas šī pilnmēroga iebrukuma rietumi ir kļuvuši vienotāki, tā ir? Jā, noteikti. Patiesību sakot, es domāju, ka milzīgs nopelns rietumu mobilizācijā tomēr ir atvēlams Amerikas Savienotām valstīm. ASV šoreiz darīja ārkārtīgi neparastas lietas. Neviena valsts īpaši ar savu izlūkdienestu savākto informāciju dalīties nevēlās. ASV nolēma to publiskot tajā brīdī, kad bija skaidrs, ka kaut kas briest. Atceramies, ka ne visi tam ticēja 2021. Gada oktobrī, novembrī. Rīgā bija NATO ministru sanāksme. Tajā brīdī jau varbūt tas klikšķis bija noticis, ka tomēr ir jāgatavojās kaut kam. Bet atkal, daudzi ap šo tēmu, ap iespējamo karu staigāja kā tāds runcis ap karstu, teiksim, ēdienu. Nu, it kā jā, bet nu kā? Tā pašā laikā gan ASV prezidents, gan aizsardzības un ārlietu ministri ļoti daudz strādāja pie tā, lai mobilizētu visus jau pirmās ekonomisko sankciju paketes sagatavošanai. Protams, ka salīdzinot ar to, ko mēs esam šobrīd pielēmuši, tā tagad izskatās tāda pavisam maika, bet tajā brīdī tā likās jau revolucionāra sankciju paketa. Otrkārt, pietiekam ātri samobilizējās arī militārās palīdzības sniegšanai. Man personīgi milzīgs pārsteigums bija, ka nedēļas laikā Eiropas Savienība, tā ir mazliet tā orveliski sanāk, nolēma kā organizācija, un NATO to pat nedara kā organizācija, piešķirt miljardiem bērtu palīdzību Ukrainas bruņotajiem spēkiem, bet orveliski tas ir tāpēc, ka to fondu sauc par Eiropas miera instrumentu. Savā ziņā taisnība jau ir. Tādā veidā mēs gribam atgūt mieru Eiropā, bet tas, ka Eiropas Savienība spēs tik ātri vienoties, ka organizācija, kur parasti nekādā veidā nav atbalstījusi militāri, citas valstis, laušos tabu, tas bija tas pozitīvais, bet par spīti tam, ka bieži vien ir diskusijas, par spīti tam, ka mēs vienmēr gribam lēmumus ātrāk un daudz vairāk, tomēr šī vienotība joprojām ir. Un es domāju, tā bija viena no lielākajām kļūdām, ko pieļāva Putins un Krievijas valdība, ka viņi domāja, ka neizturēs. Otrs viņa pieņēmums būs nāks ziema, nu tad visi nosaus un uz ceļiem ies un lūks Krievijai kaut kādu tur padošanos vai ko. Atkal, man izbrīnīja un pozitīvā ziņā, cik ātri par spīti tam, ka Eiropa bija ļoti atkarīga no Krievijas energoresursiem, mēs spējām pārorientēties. Bet tas nenozīmē, ka mēs vēl esam pilnībā šo problēmu atrisinājuši. Arī nākamo sezonu mēs nedrīkstam tā vienkārši uztvert. Jūs šo karu saucat par Putina karu vai arī Krievijas tautas? Tas ir Krievijas karš. Tas ir, protams, Krievijas karš. Un tas ir viens no iemesliem, kāpēc mums arī ir diskusijas par šo ar kolēģiem. Jo viņi, protams, es saprotu arī varbūt to politisko nozīmību mēģināt atšķelt Putinu un viņa
tuvāko apkārtni, it kā no Krievijas tautas, bet, diemžēl, tā ir tāda vēlme domāšana. Pirmkārt, mēs redzam, mēs varam strīdēties, protams, par socioloģiju. Vai tur 52% vai 92% atbalsta karu, bet atbalsta. Otra lieta, jā, bija ļoti daudz cilvēku, kas 24. Februārī un tuņi pēc tam pameta Krieviju. Un es ticu, ka viņi tiešām ir pret karu. Varbūt viņi neatbalsta Ukraiņu, bet viņi ir pret karu, viņi negrib tur piedalīties. Bet nu, tas brīdis, kad otrais vilnis pēc 21. Septembra, kad tika izsludināta mobilizācija, sākās ar milzīgu tādu, es pat teiktu, uzrāvienu, kad simtiem tūkstošu Krievijas pilsoņu caur Turciju, caur Kaukāzu valstīm, caur Centrālā Azijas valstīm pameta valsti, un viņi jau nav pret karu, viņi pat nekad neprotestēs, bet viņi vienkārši pēkšņi sapratuši, ka labāk kāds cits karo, bet mirt viņi noteikti nav gatavi. Tad tas tomēr parāda, ka ar Krievijas sabiedrība šobrīd ir fundamentāls problēmas, un mums ir jāuztver šis karš līdzīgi, kā otrajā pasaules karā daudz uztver nacistisko Vāciju, kā Krievijas karš. Un tikai tad, kad būs tā apjēga, ka nevar uzvarēt, tikai tad varbūt sabiedrībā būs tas klikšķis, kad viņš būs, vai tas būs, es nezinu. Bet nē, tas ir Krievijas karš, ko vada Krievijas vadonis Putins. Katrā gadījumā es pilnīgi noteikti nepiekrītu tiem, kas mēģina teikt, ka Krievijā kāds ir sajūtas prātā. Absolūti nav. Tā ir absolūti skaidra stratēģija. Vienkārši mums ir jāsaprot, kā viņi redz pasauli. Un viņi to pasauli neredz, kā to redz Vašingtonā, Berlīnē, Romā vai pat es jau teiktu Rīgā. Bet mums tā izpratne varbūt ir drusku labāk, jo mēs mazliet atceramies vēsturi. Lai gan atkal paskatāmies, mums jau kā lai saka, ir izaugusi paudze, kura, paldies Dievam, vairs neatcerās, ne padomju laikus, ne pat pirmos 90. Gadu, teiksim, tos notikumus, un es pat teiktu, tas varbūt pat ir labi. Ir? Jā. Jo īstenībā es domāju, ka mums ir laiks tomēr veidot to valsti, nevis nemitīgi atceroties, teiksim, kaut kāda veida, nu, to faktoru, kad mēs bijām labāk informēti par Krieviju, mēs tomēr gribam savu valsti redzēt stingri rietumos. Vai mēs esam Krievijas eksperti? Šobrīd jā. Vai mēs reāli saprotam līdz galām, varbūt, kas notiek Krievijas sabiedrībā? Baidos, ka mēs jau 30 gadus nodzīvojuši brīvībā un neatkarībā kaut kādus elementus nesaprotam. Nu, man Jā, es vēl varu salīdzināt kaut kādas tur bērnības atmiņas par padomju propagandu 80. Gados, par tukšiem veikaliem un par to, ka, kā smējās kāda anekdote, par pūstošajiem rietumiem, ka viņi pūst, bet mēs padomju savienības mirdām. Šeit, es domāju, tā situācija ir tāda, ka tas, kas tagad notiek Krievijas propagandā, tas, kā tiek runāts ar cilvēkiem, kādas muļķības tiek runāts, tas ir daudz jaunāk nekā kaut kāda stagnācijas gada 70. 80. Tā laika padomju savienībā. Tas ir daudz jaunāk, un es baidos, ka mēs līdz galam nesaprotam, kā sabiedrība, cik ļoti sazombēta ir šobrīd Krievijas sabiedrība. Ja mēs katru nedēļu stāstu, ka mēs tūliņās dosim kodolu triecienus pa Londonu, New York, Washington, bet aizmirst pateikt, ka tādā gadījumā noslaucīs arī Maskava, Pēterburgu un citas lielākās Krievijas pilsētas. Ja, kā izrādās, ja var ticēt plašsaziņa līdzekļos publicētā informācija, vienam no vadošajiem Krieva propagandiem Solovjovam pašam dēls dzīvo un strādā Londonā, un viņš turpina dragāt kaut kādas šitādas muļķības. Nu, racionāli tas vairs no mana viedokļa neizskatās, bet man maksā nevis par to, kā man liktos, bet man maksā par to, lai es saprastu, kur mums draud kaut kādi riski. Un es tos cenšos izprast, bet dažreiz arī man ir grūti saprast to, kas tur notiek. Vai šī gada laikā jums ir bijušas situācijas, kad jums ir bijušas sajūta, ka mēs esam tuvu jau plašākam karam? Nē, nav bijusi tāda sajūta. Nav arī tagad? Šobrīd man tiešām uztrauc tas, kas notiek Ukrainā. Es tiešām uztraucos līdzīgi kā daudzi kolēģi citās valstīs, ka mēs varam nepaspēt piegādāt pietiekamu munīciju,
bruņojumu. Un mēs arī nemitīgi skatāmies mūsu kolēģi aizsardzības ministrijā bruņotos spēkos, ko mēs vēl varam palīdzēt. Un ik pa brītiņiem arī atrodam kaut kādas papildus iespējas. Tas mums atrauc, bet es teiktu, ka varbūt tāpēc, ka es redzu skaidri, kas ir nepieciešams mūsu drošības nostiprināšanai. Darāmā ir ļoti daudz, tad man mazāk iznāk laika satraukties, bet vairāk jādomā par ļoti konkrētām lietām, kas mums konkrēti ir jāpanāk, lai pie mums palielinātos NATO spēku sastāvs no tā saucamā bataljona uz brigādes līmeni. Un tur tiešām liels paldies mūsu Kanādas sabiedrotajiem, kas meklē iespējas, kā nofinansēt šo misiju. Mums ir visiem jārisina aizsardzības industrijas jautājumi, jo nepietiek ar to, kas tagad tiek saražots. Es domāju, ka militārā industrijā būs ļoti, ļoti jākāpina savu apjomu. Otra lieta mums ir no pašiem savi mājasdarbi aizsardzības jomā, Sēlijas poligons. Jā, arī valsts aizsardzības dienests. Nemazāk svarīgi ir iekšējā drošība, ne tikai nauda, bet arī cilvēki. Mums ir jāaizstāv faktiski savu austrumu robežu ne tikai tīri no robežsardzes viedokļa, bet politiski un juridiski. Arī tur nemaz tik vienkārši nav. Mums ir ļoti daudz ko darīt. Bet es redzu, ka tā attieksme arī sabiedrotajos mainās. Es domāju, ka mums izdosies izdarīt maksimālo, lai atbalstītu Ukrainu un savu drošību nostiprinātu. Vai kāds riskēs uzbrukt NATO? Tas, protams, vienmēr būs atvērts jautājums, bet mūsu uzdevums ir izdarīt maksimālo, lai tas nenotiktu. Un mēs to darām. Mums ir laiks to darīt. Jā, mums ir laiks. Un, diemžēl, pateicoties milzīgiem Ukraiņu tautas upuriem. Cik mums ir laika, es nezinu. Es domāju, ka viens no mūsu mērķiem ir sasniegts un Krievija tiek novaināta. Krievijas militārā rūpniecība arī es teiktu, kaut kur tomēr tas ir laiks mums nostiprināt savu aizsardzību. Es nespekulētu ar gadiem, bet es domāju, ka daudz lietas mainās. Un jā, mēs darām visu, lai katrs gads, kas mums ir, nostiprināt mūsu aizsardzību. Es gribētu vairāk ieguldījumu iekšējā drošībā. Es domāju, ka tagad tie lēmumi beidzot ir pareizā virzienā, bet tur vajadzēs laiku, kamēr tā situācija kardināli mainīsies. Milzīga nauda vēl negarantē ātras izmaiņas. Un tā nauda vēl nav tik liela, lai tas ātri notiktu. Bet, ko gan es redzu, es domāju, ka daudz Krievi ir sapratuši, ja Ukrainā ietiks likt par spīti, ko tā propaganda tur viņiem mēģina ieberot, tad saķerties ar NATO pašreiz nevar. Bet mums ir jābūt arī realistiem. Daudzās NATO valstīs ir savi iekšpolitiskie procesi. Un tāpēc mēs vairs īsti nevaram likt olas vienā grūziņā. Mums ir jāmeklē draugi visās NATO galvaspilsētās. Mums ir jāmeklē sabiedrotie visās galvaspilsētās, gan pozīcijā, gan opozīcijā. Un tas ir tas, ko mēs darām. Mums ir jāstiprina, protams, nu, pašiem šīta noturība. Bet es teiktu, ka šobrīd Ukraiņi cīnās arī par mums, un tāpēc jebkāda investīcija viņu atbalstā ir tieši investīcija mūsu drošībā. Jūs jau labu laiku strādājat šajā ēkā, mēs zinām, kuri valsts vīri šajās ēkās strādāja, kad pirms Latvijas okupācijas tos ir arī Kārlis Ulmanis piemineklis turpat pāri Valdemāra ielē. Par to divējādo dabu es zinu, ka jūs bijāt uz Matīs Gricmaņa izrādi. Kur pazuda valsts, un pēc tam arī uzrakstījāt tādu mazu recenziju, un es nocitēšu vienu sadaļu. Arī šobrīd domāju, ka tā bija kļūda kaut simboliski, bet nepretoties padomu iebrukumam. Taču no savu pašreizējā darba raugoties, skaudrāk izprotu to fonu un vidi, kurā lielos starptautiskos satricinājumos jārīkojas valstu vadītājiem un diplomātiem. Nomans un Munteris savulaik ultimātu tā teikt pieņēma Zelenskis un ārlietu ministrs Kuleba tagad nē. Ko šīs vēstures un arī šodienas tās liek jums secināt?
Tā ir sanācis, es negribu kļūt par profesionālu, kā lai saka, izrāžu un grāmatu recenzentu, bet es, protams, arī cenšos palasīt pētījumus un grāmatas par starpkaru periodu. Pirms kādu laiku, jāsaka, tā bija profesora Strangas grāmata par Latvijas padomju Krievijas miera līgumu, par tām peripētijām, kādas 20. Gados bija par gan miera līguma noslēgšanu, gan arī faktiski Latvijas un PSRS attiecībām. Un tagad arī būtībā šobrīd, gan ilgāk nekā gribētos, vienkārši laika nav, lasa arī grāmatu par Latvijas neatkarības pēdējām nedēļām, pēdējo posmu. Un tas arī lielā mērā sakrīt ar šo teātru izrādi, kas man liekas tiešām šoreiz ir bijusi ārkārtīgi precīzi. Tur ir atrasts tas līdzsvars starp tiem, kas vienmēr ir lamājuši Ulmanu, kā tad tu nepretojies, un tiem, kas mēģinājuši viņu aizstāvēt. Un nav melns un balts, diemžēl, vēsturē. Un arī man, laikam, vecums nāk klāt ar gadiem, tās gammas ir bijušas savādākas. Bet redziet, es domāju, ka lielā mērā tas, ko ne tikai Kārlis Ulmanis, bet arī Lietuvas un Igaunijas līderi tajā laikā, izdarīt, tas var būt skaudrāk un skaidrāk iezīmē to ceļu, to stratēģiju, kuru mēs šobrīd visi īstenojam. Mēs esam sapratuši, ka ar Krieviju sarunāt neko nevar. Sevišķi tad, kad tā ir kļuvusi agresīva. Mēs esam sapratuši, ka mums ir jāturās kopā. Jo patiesību sakot, es vienkārši lasot to vēsturisko literatūru ar šausmām koncentrēt, cik ārkārtīgi vāja koordinācija bija starp Baltijas valstīm tolaik. It kā jau kaut ko parunāja, bet it kā katrs pieņēma to lēmumu gudrāk. Nu, tā ir tā mūsu vēsturiskā mācība. Vai lēmums, kaut vai simboliski pateikt, es nepiekrītu tam, ko dara tā laika padomju savienība, būtu palīdzējis? Viņš būtu palīdzējis noteikti vienā plāksnē. Jo arī tagad, kaut vai šie 2020. Gadā Vladimirs Putins publicēja tādu vēsturisku esēju, kurā arī parādījās, ka Baltijas valsts jau pašas brīvprātīgi pievienojās. Bija taču Saeimas vēlēšanas pie mums, un tur Saeima vēlēšanas Lietuvā un parlamentu vēlēšanas Igaunijā. Tad mums ir blakus, teiksim, Somijas piemērs. Tā kā mums bija jau tajā brīdī divi modeļi. Soma pretojās, zaudēja teritoriju, ja augstākā kara laikā bija īpašā statusā, bet viņiem ir cita pašapziņa šobrīd. Vai lēmums pretoties militāri būtu spējis nosargāt Latviju, ja visi trīs censos varbūt koordinēt un pretoties, iespējams, ka tā cīņa būtu ilgāk, un neviens nekad nevarētu pateikt, ka mēs paši iestājāmies brīvprātīgi, un tāpēc redz, Krievija pat neatzīst ne okupāciju, neko. No otras puses, es saprotu arī, ka tās ziņas, un ir pietiekami daudz publicēti dienas ziņojumi no tā laika vēstniekiem par noskaņojumu dažādu valstu galvaspilsētās, bija pietiekami daudz atkal pretrunīgas ziņas, piemēram, par to pašu Molotova-Ribbentropa paktu un slepeniem protokoliem. Profesors Stranga raksta, ka amerikāņi diezgan precīzi un ātri mūs informēja par to, kas notiek citu mazu paralēlu ar Ukrainu. Pirmie, kas informēja, bija amerikāņi, toreiz netik varbūt skaidri. Bija atkal daudz cerības. Arī tagad, un arī Ukrainas kontekstā, nāca ļoti daudz un dažādu informāciju, ļoti pretrunīgi bija. Vienu valstu izlūkdienas, kas teica, nekas nebūs, un citi, kas teica, ka būs. Bija dažāda veida mēģinājumi, atceramies vēl tur NATO-Krievijas padomu organizēt un ASV-Krievijas sarunas. Un tev kaut kādā brīdī ir jāsaprot, kur ir tas troksnis, bet kur ir tā līnija, un kas ir tā labākā stratēģija. Starp citu, pirms kara sākuma, un es jau arī bieži esmu saņēmis pārmetumus, nevajag tik ļoti ratiem skriet pa priekšu un nevajag tik daudz runāt, pastāvēsim, pasēdēsim malā. Kaut kur jau tas bacils mums joprojām ir, a var būt mūsu neskars. Un es domāju, ka mācoties no tās vēstures, ja tas bija milzīgs upuris, ko tā laika ne tikai Latvijas, bet Baltijas valstu vadītāji nesa,
varbūt līdz galām nesaprotot, kas notiek, bet viņi šobrīd mums ir iedevuši ārkārtīgi skaidru izpratni, ka nepratoties pasēdēt malā nesanāks. Un tāpēc, nu, kā teica Polijas prezidents un arī mans kolēģis ārlietu ministrs, es domāju, tā ir poļiem tāda milzīga izpratne. Pirmo reizi daudzu gadsimtu laikā kāds cits cīnās par mums, un šis kāds ir Ukraiņa. Es domāju, tas ir tas, ko tagad varbūt tieši tāpēc, ka mums ir šī vēsturiskā pieredze un tie lēmumi, ko pieņēma savu laiku, tā laika Latvijas vadītāji, Igaunijas vadītāji, Lietuvas vadītāji, vienkārši skaidrāk ir iezīmējuši, ka vienalga, vai tā ir Staļiniskā Padomju Savienība vai Putiniskā Krievija, nekas labs tam nav gaidāms. Un tāpēc arī es domāju, Zelenskis un viņu valdība rīkojās ļoti līdzīgi, saprotot, ka nebūs nekā labāk. Ka labāk nevis iet bojā Sibīrijā, bet vismaz cīnāties pret to ļaunumu, kas šobrīd, diemžēl, atkal Eiropā ir.